Saima šodien atcēla sava populisma skurbumā pieņemtos grozījumus alkoholisko dzērienu aprites likumā, ka šos dzērienus līdz 1. septembrī tirgot veikalos un kafejnīcās. Valsts prezidents likumu neizsludināja, šauboties vai tādējādi tiks izslēgta jebkura iespēja tikt pie alkohola zinību dienā, un vai tā iecerēts cīnīties pret jaunatnes alkohola lietošanas paradumiem. Jo grādīgo jauniešu lieto ne tikai mācību gadu sākumā un diez vai ar vienas dienas aizliegumu problēmu izskaust, tas saknē. Šodien portālā Draugiem LV dienas jautājumā nepilngadīgajiem vaicājām, vai un cik bieži viņi lieto alkoholu. Atbildēja vairāk nekā 10 000 jauniešu un vien 16% atzina, ka alkoholu nelieto. Dažas reizes gadā grādīgo dzirdu nobaudot vairāk nekā 1/5. Vēl vairāk ir to, kas apgalvoja, ka alkoholiskos dzērienus lieto 2 līdz 3 reizes mēnesī. Jaunieši atzīst, ka visbiežāk alkoholu lieto burziņos un diskotēkās vai pie draugiem. Neliela daļa arī to darot kopā ar vecākiem vai ļaujas pierunāties. 5% atbildēja, ka grādīgo nogaršojot skolā. De facto jau reiz veica eksperimentu, pārliecinoties, cik vienkārši pusaudzim tikt pie grādīgajiem dzērieniem. Tāpēc šoreiz man kolēģi Inga Šņora skaidroja, vai nepilngadīgo vēlmi nogaršot aizliegto dzīru maz iespējams izskaust. Astotās klases skolnieks piedzeras līdz nemaņai. Šāds virsraksts aizvadītajā nedēļā rotāja Rīgas apriņķa avīzi. 14 gadus vec zēns žetonu vakaru noslēdz ar alkohola izraisītu bezsamaņu. Viņa vienaudzis ar acīm redzamu reibumu, un šie gadījumi nav ārkārtēji izņēmumi. No rotaļlaukuma taisnā ceļā uz kafejnīcu tik skarbi var secināt iepazīstoties ar policijas un citu institūciju sniegtajiem datiem par pusaudžu alkohola lietošanas tikumiem. Pusaudzes alkohola lietotājs kļūst aizvien jaunāks. 10-11 gadīgi vēl ir izņēmums, bet 13 gadīgi dzērāji gan vairs neesot nekāds retums, teica policijā. Statistika ir ļoti skopa, bet dažāda veida uzraugošo iestāžu reformas un apvienošanas neļauj izdarīt viennozīmīgus secinājumus. Turklāt demografiskās bedras dēļ arī pašu pusaudžu šobrīd ir mazāk nekā iepriekšējos gados. Narkoloģijas centrā pērn ambulatori ārsta palīdzību meklēja 769 nepilngadīgie, bet gadu iepriekš par trešdaļu vairāk – 1070. Kāpēc ir samazinājies to pacientu skaits? Tāpēc, ka mēs vienkārši ierobežojam. Mēs ņemam tikai akūtos stāvokļus, mēs neņemam uz programmām, jo faktiski ar budžetu saistīts. Reāli atkarīgo varētu būt 10 reizes vairāk. Dzeršana daudziem ir kļuvusi par brīvā laika pavadīšanas veidu. Pulciņiem nodarbībām neatliek naudas un pietrūkst arī gribēšanas. Parasti skolas laikā un nedēļas laikā jau nedzer, bet tas pašlaik jau televīzija to sāk apspēlēt kā reklāmas triku, ja, bet tas ir ļoti bēdīgi, tā piekdienas dzeršana. Ja. Jādzer tāpēc, ka ir piekdiena. Viņa kopā ar kolēģiem regulāri lasa lekcijas skolās un cer, ka tas palīdzēs vismaz kādam atturēties. Atkarību psiholoģi pēc prakses spriež, ka esošā ekonomiskā situācija nākusi par labu pieaugušo vēlmei ārstēties, bet pusaudži gan dzerot biežāk. Pusaudžu paradumi lielā mērā ir saistīti ar vecāku situāciju, un vecāki ir diezgan bezcerīgā situācijā, gan no tā viedokļa, ka daudziem ir mainījušies šie paradumi, kas ir saistīti ar krīzi, ar darba zaudēšanu, ar citām lietām, un ģimenes pašas ir diezgan lielā krīzē. Un daļa pusaudžu ir faktiski nepieskatīta šajā situācijā un atstāta paši sev, un viņiem šī lietošana arī statistika to pierāda, ka lietošana faktiski pieauga. Šokējošu ainu parāda Rīgas domas pasūtīts pētījums par 9. un 10. Klašu skolēnu netikumiem. Vairākas reizes nedēļā alkoholu lietojuši 19% 9. Klasnieku, tātad vēl pamatskolas audzēkņi, un jau 27% 10. Klašu skolnieki. Un tad jau bieži vien tā, ka bērniem stāst, un viņiem ļoti grūti pieņem to domu, ka ja viņš lāpa paģirs, ka viņš ir dzērājis, ka viņš ir atkarīgais. Jā. Diemžēl vecāko klašu skolēni, jā, mums diezgan bijis daudz, tāda, es sapratu, ka pēc reakcijas bērni, kad viņiem ir tas viss bijis, viņi tās paģirs ir lāpījuši. Pilnīgu atturībnieku starp 15-16 gadīgajiem Rīgā ir maz. 93% bērnu šajā vecumā jau ir pamēģinājuši kādu no alkoholiskajiem dzērieniem, bet 2/3
paguvuši jau pat piedzerties, ne tikai pagaršot. Turklāt pēdējo 3 gadu laikā par 6% palielinājies to bērnu skaits, kuri jau 15-16 gados vismaz reizi mūžā ir piedzērušies. Jāmaina sabiedrības, jo īpaši vecāku domāšana, tā par dzeršanas līgu saka tie, kuri ar to cīnās ikdienā un praksē. Bet ir bijušas situācijas, kad nepilngadīgo, nu, atkāpīt runāju par smēķēšanu, ir bijis reids, nepilngadīgais tiek pieķerts ar cigareti rokās, no viņa tiek pieņemts paskaidrojums, tad, kad tiek paziņots vecākiem, tad vecāki atnāk un saka, nē, tā nav taisnība, jūs noteikti kā policijas darbinieki ielikāt viņam rokā to cigareti un likāt parakstīt šo paskaidrojumu, ka mans bērns nesmēķē. Un tad var redzēt, ka šis pusaudzis vienkārši smīkņā un saprot, ka man jau par to nekas nebūs, jo man mamma tic. Virkne organizāciju, kuras cīnās ar alkoholismu cēloņiem un sekām šobrīd apvienojušās Tabakas un alkohola kontroles Latvijas Nacionālajā koalīcijā. Tā iestājas par aizliegumu tirgot 1. septembrī alkoholu, lai arī atzīst, liela nozīme ir tam, vai pusaudzis pie grādīgajiem dzērieniem var tikt ikdienā. Lai viņi ieklausās speciālistu un ekspertu viedoklī, jo šobrīd lielā mērā šo lēmumu pieņemšanu ietekmē alkohola ražotāji un tirgotāji. Paši pusaudži atzīst, pie alkohola tikt ir ļoti viegli. Zēni lielākoties dod priekšroku alum, bet meitenes kokteļiem un sidram.